Ir aktivitāte ļoti liela, jo tā tradīcija tomēr, man liekas, ir tik spēcīgi iesakņojusies, ka tā vēlme dziedāt korī ir visu laiku. Un kas man patīk, ka nav tikai tā, ka nākamgad vai šogad dziesmu svētki jāmeklē koris, kur iet dziedāt. Ka jaunieši to dar ikdienā un tas nav tikai saistīts ar dziesmu svētkiem. Cik es strādāju jau vairāk kā 10 gadus un mazāk nepaliek pilnīgi nemaz tā interesi, tikai aug un aug. Puiši ir mazāk, jo tam ir atkal tāda maza tāda priekšvēstura vai tāda, redz, cilvēks jau pierod dziedāt korī bērnībā, un ja tev ir bērndārzā un skolas pirmajās klasēs dziedāšana, tad jau tu saproti, ko tas nozīmē, un tad tev varbūt, ja tev ir bijis veiksmīga pieredze bērnībā, tad tev pēc tam gribās to darīt, bet ja tev nav bijis nekāda pieredze, jo, piemēram, vīru valsts tiešām pietrūkst koros, jo skolās arvien mazāk ir zēnu koru, un tā tomēr ir tāda lieta, ko pēc tam ir grūti pieņemt.